Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Latvijas Bankas 100. Gads kārtu, 9 pilsētas, kur līdz 2. Pasaules karam atradušās bankas reģionālās nodaļas, apceļo izstādi no Ventspils līdz Valkai Latvijas Banka novados. Šo mēnesi izstāde apskatāma Jelgavā, pilsētā, kur 30. Gadu krīzes laikā darbojasies visvairāk pelnošā bankas filiāle. Latvijas Bankas stāsts aizsākās pirms 100 gadiem, tolaik gan banka neatradās tikai Rīgā, un arī tās uzdevumi bija atšķirīgi no šodienas. Līdz 2. Pasaules karam banka izsniedza arī kredītus. Lai arī Latvijas banka bija centrālā valsts banka, ar to funkciju uzraudzīt komercbankas, tomēr tajā pašā laikā tā it kā pati bija komercbanka arī, vai ne? Nu, un tas bija tāds vienmēr izaicinājums Latvijas bankas padomes locekļiem un Latvijas valdes direktoriem, kā ieturēt kaut kādu to vidussmēru, kā to saprātīgo politiku ieturēt. No 1922. Līdz 1940. Gadam Latvijas bankas filiāles atradās 24 vietās Latvijā. Tolaik filiāles esot bijušas sadalītas trīs grupās, no kurām visbagātākais pakalpojumu klāsts bijis septiņās, kurās bija pieejamas arī ārzemju operācijas. Tas noteikti bija svarīgi uzņēmējiem, tirgotājiem, rūpniekiem, kuriem bija, teiksim, kaut kāda sadarbība ar citās valstīs. Viena no septiņām lielajām nodaļām atradās Jelgavā, Grāfa Pālēna pilī, kā liecina izstādē no Ventspils līdz Valkai, Latvijas banka novados apkopotie dati, tolaik tā ļoti veiksmīgi darbojusies arī 30. Gadu krīzes apstākļos, laikā, kad daudzas filiāles nesuši zaudējumus, Jelgavas nodaļa bija uzpelnoša. Kā RTV norāda Ģedara Telijas vēstures un mākslas muzeja galvenais krājuma glabātājs, maldīgs gan esot priekšstats, ka labi rezultāti sasniegti pateicoties Kārlim Ulmanim. Kā akadēmiskie vēsturnieki sen ir noskaidrojuši, ka iestrādes un, teiksim, tie procesi, kas ekonomikā viņi norisinās lēnāk, nav uzreiz rezultāts. Ka tie jau faktiski bija 30. Gadu sākumā, un arī šeit aktīva Zemgales, teiksim, rūpnieciskā, lauksaimnieciskā attīstība, gan cukurfabrika, ķieģeļu rūpniecība, ja tur ir liels faktors. Līdztekus Latvijas bankai bijuši arī vairāki 10 komercbanku. Jelgavā gar Drikses upes krastu pat izveidojies darījumu kvartāls, bet Latvijas banka atradusies vienā ēkā ar Zemes banku. Jelgavnieki gan teica, ka Zemes banka tūlēk esot bijusi populārāka. Lielā banka orientējas uz tādiem ilgākiem. Zemniekiem vajadzēja un uzņēmējiem ātri apgrozāmas līdzekļas, teiksim, tāds īstermiņa moments, kurus var ātri atpelnīt. Ceļojošā izstāde iepazīstina gan ar Latvijas bankas toreizajām mēkām, gan to vadītāju dzīves stāstiem. Es varētu teikt tā, ka veidojot šo izstādi, nebūdama vēsturniece, es beidzot sapratu un gribētu teikt pietiekami dziļi izpratu Latviju, pirmās neatkarīgās Latvijas vēsturi. Ceļojošā izstāde Jelgavā būs apskatām līdz 28. Augustam, bet pēc tam tā dosies uz Cēsīm. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.